Tur es esmu pieci, viņš jau piecelies, tā piecelies un piegāja iepis galvā. Jā, mūsu Mitel, redz, Mitel palaidu Danielu filmā, man nelāja. Man nelāja, man bija sūda baigē. Man atgādā. Atgādās, privātā ir mūsu valstu. Yeah.
sajūga. Mani jau iet uz turien, bet tu reāli neredzēši. Nē, es jau pagājuši, kas tur bija. Jā, lai prom, neredz. Es ka Robim bišķi jāpaļ galveni. Man arī, piemēram, nepatīk, jā. Man aizbrauc, vēl mitu bišķi. Tāpēc ir gribā. Viens garam, divi garam, trešais mūsu. Šaizē, radiātors pušu, stūrš pastrinātājs nešādēs. Bet uz lokalētu skatījā. Nē, to. Viņa vakar.